Re, viss ēters ir te! No vairāk nekā 700 miljoniem eiro papildu pārdalāmā budžeta šā gada valdības prioritātēm lielāko daļu novirzīs drošības un ārpolitikas jomai. Kopumā vairāk nekā 400 miljonu lielie tēriņi paredz dažādu militāro sistēmu iegādi, uzlabojumus kiberdrošībā, katastrofu pārvaldības centru ieviešanu un vēl vairākas prioritātes. Valdībā konceptuāli atbalstītais informatīvais ziņojums paredz, ka bez šiem tēriņiem ieguldījumi plānoti ar izglītības jomā enerģija, ētikas, klimata un vidas nozarē, kā arī dzīves kvalitātes un konkurētspējas palielināšanai. Šodien mēs valdībā izskatījām pirmo, varētu teikt, posmu mūsu 23. Gada valsts budžeta pieņemšanas procesā. Tā saucamās budžeta prioritātes, kuras ir skaidrojamas vai saprotamas kā papildus naudu, ko mēs piešķirsim, tas ir papildus lēmumiem, kas jau agrāk ir bijuši 3 gadu budžeta procesā. Starp konkrētām valdības budžeta prioritātēm šogad ir finansējuma piešķiršana minimālo ienākumu palielināšanai, veselības darbinieku algu palielināšanai un šo pakalpojumu pieejamības uzlabošanai. Vairākus miljonus novirzīs arī dzelzceļa projektam Rail Baltica un sabiedriskā transporta zaudējumu sekšanai. Nauda paredzēta arī atlīdzības celšanai strateģiski svarīgās amatu grupās.